esat noteikti pamanījuši tos gaišos rītus, kuros mēs ar jums tiekamies. Nu, beigās taisnība ir. Pāris nedēļas vien palikušas līdz gaišajam pašam kulminācijas brīdim vasaras saulgriežiem. Taču izrādās, ka prasmīgi izmantojot mūziku, tādu vasaras gaišumu var sev nodrošināt arī ziemas tumšajos mēnešos. Jā, nu tā esot bijis Māsām Dimantām, kuras pie albuma Celies Jāņa dienas strādājušas jau kopš oktobra. Tad tiešām ir tumšs un vēl tumšāks. Klausoties un gatavojot muzikālo programmu, protams, vasaras saulgriežiem. Un šorīt Katrīna un Laima arī, viņa muzikālais kolektīvs ir šeit pie mums viesā. Labrīt! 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 Armands Kristaps, Rolands Matīs. Es nezinu, tur čausmīgi daudz jūs esat, liekas, tas izmēģinājums skaļums. Visi tie, kam ir jābūt. Visi, kā jābūt. Paties, labrīt, Linda, man patīk. Es saskaņojušies, vai ne? Tu vari ar mūsu asarīgu saulaini. Jo Jāņa jau tomēr ir par to kopā diedāšana un līgo. Ar dakti vismaz jums pieskaņojos. Tu arī, jā. Starp citu, jūs esat visi pilnais sastāvs, vai jums ir vēl kaut kur Azotē, vēl kaut kāds triecienu kolektīvs? Mēs esam pilnais sastāvs, tikai es skatos, mums ir bum komplekts, esam vēl skaļāki un drosmīgāki. Nu, varēni. Tas, ko mēs runājam, tad drusīt par līgo dziesmu atmodināšanu un ieskandināšanu. Nu, pierasts jau, ka vienmēr, nu, pirms Ziemassvētkiem sāk oktobrī, nu, tad pirms jāņem vajadzētu sākt kaut kāds aprīlis, varbūt maijs. Bet jūs nu, sākāt, es saprotu, skrūvēt kopā visu jau no oktobra. Nu, ir tā, ka Jāņa laiks, es domāju, pa visiem var teikt, ka mums ir viens no mīļākajiem. Jāņa dziesmas, tas mošanās un rīts un gaisma un saule. Līgošanās, vai ne, un tie paši svētki par sevi. Mums katru gadu ir brīnišķīga programma, un mēs viņu katru gadu rītīgi spēlējam, priecājamies, un tad visu gadu mēs nākamajā gadā atkal jāmācās pa jaunu, un nevaram atcerēties, kas tur bija, kas tur nebija, viss niencīts. Un tad oktobrī es teicu, puiši, meitenes, ejam, noīrējam viesnamu, dodamies iekšā, uztaisam, noslīpējam, ejam studijā, rakstam un iedodam visiem iespēju priecāties visu caur gadu. Tad, kad ir drūmāks vai, zini, nedaudz nošļukušāks vaiks. Tā kā, jo mēs viņu reāli ar Armandu sākām strādāt nu, no oktobra, man liekas. Armands vispār tajā brīdī vēl dzīvojās siltajās zemēs un klausījās Jāņa mūziku. Un, es arī staigāju pie Rīgas ielām, sniegs, bet man ir izdarīja ļoti daudz darba mūsu albuma producēšanā. Tāpēc... Laima, kur jums tas ir ielikt? Šūpulī vai tas dziesmu, šo līgo tieši saulgriežu dziesmu enerģizējošā tā vilkme tāda? Pilnīgi noteikti, jā. Mēs esam izaugušas ar dziesmu ģimenes folkloras kopā un tādu vēlāk satikušies arī ar saviem folkloras draugiem, kurus redzam šeit. Un ļoti, ļoti tiešām šis te Jāņa dziesmas, viņas dod tādu spēku mums, ka var dziedāt no rīta līdz vakaram katru dienu, visu jūniju mēnesi. Starp citu šajā jaunajā albumā, kas tur ir salocītas? Kādas dziesmas labi zināmas, varbūt jaunas, varbūt personiskākas? Jā, dziesmas ir ļoti dažādas. Un jāteic, ka tiešām visas īstenībā priekš mums arī kā priekš grupas ir diezgan personiskas, jo dažas no dziesmām mēs spēlējam tiešām jau 10 gadus vai vairāk. Vienkārši viņas ir ieguvušas jaunu tādu skaistu īpatnēju skanējumu šajā te oktobrī, kad mēs drusku pasrēdējām pie niencēm, skatījāmies kā albumā ko ielikt. Bet šeit ir arī viena īpaša mūsu dzimtas dziesma, jeb vieta, no kurienes nāk mūsu vecmāmiņa Liepnas līgo balss. Jā. Kā gadījies, kā ne mūsu visi četri puiši, mūsu līgo vainaks ir no Latgales puses. Jaušu, ka jums gatavoties Jāņiem vairs nevajag. Jūs esat jau, kā saka, silti jau kopš oktobra, viss ir gatavs, bet pārējos mūsu skatītājs gan vajadzētu drusku jau atmosfērā ievest. Tā ir 1. jūnijā mēs vispār šo albumu palaidām dzīvē. Arī publiski ar liels skaists koncerts bija ļoti daudz viesi un liels prieks un dzirksteļoja mūsu emocijas. Kas šim rītiņam jums ir sarūpēts tieši tā dzirkstelītē? Celies Jāņdien, bet gribēju pastāstīt, ka var aktīvi sekot mūsu sociālajiem tīkliem, bet mūs varēs sastapt gan Valmieras pusē, gan Jaunolainē, Rīgā 19. jūnijā. No, sociālajos tīklos arī redzēt, tas viss ir redzēts, noteikti, vai ne? Noteikti, visu redzēt, viss ir ielikts un ir vēl... Visi saka, ka it kā jau pilns, bet ir vēl vietas, kur, ja grib, tad varam un būs. Jāņos vienmēr būs vieta pie ugunskura kādam. Lūdzu! Bet lai... mēs jūs labprāt šorīt pamodināsim. Varam Juh, sarnāt, jā? Lai skā. Hei! Yeah.
Paldies! Celies Jāņa diena, māsas Dimantas ar Blici un tiešām gan izdotais albums, gan arī koncerti vasaras salgriežus gaidot.